Re! Viss ēters ir te! Jelgavas kultūras namā atklāta valsts sociālās aprūpes centru klientu zīmējumu un gleznu izstāde Outsider māksla. No gandrīz 200 darbiem izstādē atlasīti 55, un šajā izstādē galvenais gan nesot mākslinieciskā kvalitāte, bet autoru patiesās izjūtas, kas atspūgļots viņu darbos. Jelgavas kultūras nama izstāžu zāle pieredzējis dažādu mākslinieku darbus, bet šoreiz neredzīgas meitenes izpildījumā skanot Emīla Dārziņa melanholiskiem valsim, atklāt Latvijas valsts sociālās aprūpes centra klientu izstāde Outsideru māksla. Izstādes autoriem saikne ar zīmēšanu vai gleznošanu ir visai dažāda. Viens savulaik apmeklējuši mākslas skolu, bet citiem vienkārši vienmēr paticis ņemt rokās otu vai zīmuli, bet rezultāts vienaldzīgu neatstāja nevienu. Man ir kaut kur visu laiku tā sajūta, ka mēs pieaugušie ļoti bieži pazaudējam sevī to bērnu, to prieku dzīvot un to gaišumu. Un tas, ko šeit es redzu, ka šeit pieaugušie cilvēki, viņos vēl mīt tas labestīgais bērns, tas gaišums, tas mīļums. Kāda darba autori, kur gan atsakās filmēties, RTV pastāst, ka viņas darbs gleznots ar pildspalvu, ko savulaik apgūst kādā ārstēšanas terapijā. Savukārt Edmunds pašmācības ceļā apgūst portretēšanu. Līdztekus darbam, kas izlikts izstādē, Edmundam līdzi arī kaudzīt ar populāru cilvēku portretiem, kas izstrādāti tik filigrāni, ka jau līdzinās fotogrāfijām. Aža mūža zīmē. Un kāpēc tev tur tieši dziedātāji un tādi populāri cilvēki? Interesanta. Un kur tu iemācījies tā zīmēt? Es grītiem zīmēju. Izstādes idejas autora fonda nāca līdzās vadītāja Sarma Freiberga RTV stāsta, ka ideja nākusi no kaimiņiem igauņiem, kuriem sociālo aprūpes centru klientu darbiem atvēlēta vieta pat kādā muzejā. Viņi uzrunāja, vai es nevēlos tā kā sadarboties ar viņiem, un tad es saku, bet Latvijā mums nav nekā, un nu, kad ir jāsāk tā tad. Un tā tas 2020. Gadā, pirms pandēmijas, viss šī ideja dzima. Pandēmija gan krietni patraucējusi ieceres īstenošanu, un kādā brīdī pat bijušas bažas vai izstādē darbu pietiks. Tomēr rezultātā iesūtīti 189 darbi, no kuriem izstādē izlikti žūrijas prāt labākie 55. Vērtēšana nesot bijusi viegla, jo darbos autori pauž savus tā brīža izjūtas. Piemēram, ja kādā darbā ir māja, loks, puķe, šis cilvēks, kurš dzīvo aprūpes centrā, viņš sapņo par savu māju, jo nosaukums ir sava māja, un anotācijā viņi raksta, kā es vēlētos, ka man būtu sava māja, šī ir tā sapņu māja, kura nekad viņam nebūs, bet viņš var uzzīmēt. Izstāde jau bijusi apskatām Latvijas Nacionālajā bibliotekā, bet tagad tā sākusi savu ceļu pa reģioniem. Visi izstādē neiekļuvušie darbi tikšot apkopoti virtuālajā izstādē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes TV.